Mani sauc Līva. Es esmu sākuma izglītības skolotāja un strādāju jauncējiem pamatskolā. Un es sapratu no pamatskolas laikiem, ka es tiešām būšu skolotāja. Tā ir viena no svarīgākajām profesijām, kāda vispār ir. Tā iemāca būt ļoti, ļoti pacietīgam. Paplašina lielāko redzesloku, kāds ir iespējams, jo darbā redz ļoti dažādus skolēnus. Un vienā klasē viņi visi kopā un vēl pat spēj sadarboties, tas tiešām man atvēra redzesloku. Rīgā ir daudz vairāk iespēju skolotājiem nekā ārpus Rīgas. Nu, piemēram, Rīgas pašvaldības skolotājiem ir rimts kursi pa brīvu. Ļoti superīgi, jo es esmu atklājusi ļoti daudz rimts kursus. Manuprāt, tas ir ļoti vērtīgi gan kā ieredzējušiem skolotājiem, gan kā jauniem skolotājiem. Man tās bērna emocijas tā sagādā. Man tā patīk viņus redzēt priecīgus. Tas gandarījums ir tas, ka bērni saprot, viņi spēj to izmantot un viņi atcerās. Nu, tas, ka tu esi izdarījis to savu darbu. Pilnīgi jebkurā laikā, jebkurā vecumā var piebiedroties un kļūt par skolotāju.